Māte, ejot uz veikalu, savu 3 gadus veco meitu atstāja mājās vienu pašu, taču pārnākot bērnvietā atrod zīmīti ar aicinājumu ierasties policijā. Lai gan bērnu tiesība aizsardzības likumā norādīts, ka bērnu līdz 7 gadu vecumam nedrīkst atstāt bez uzraudzības, māte sākumā nav sapratusi, kāpēc policija tā uztrauc, jo bērns arī iepriekš esot palicis viens pats. Taču meitenītē no ilgās raudāšanas jau bija iestājies šoka stāvoklis. Policija sauc par to, ka dzīvoklī esot bez uzraudzības atstāts bērns un raudot, vajagot iekļūt iekšā dzīvoklī. Sakarā ar to, ka bija vaļā loks dzīvoklim un negribējās lauzt durvis, tad ugunsdzēsē iekāp iekšā pa logu un ieraudzīja, ka tur ir iekšā dzīvoklī viens pats bērns atstāts bez uzraudzības un viņš bija aizmidzis. Un izcēla ārā un nodeva tālāk policijas darbiniekiem. Pateicoties Slokas ielas kaimiņiem, kuri dzirdot ilgstošas bērnu raudas izsauca policiju, tika novērsta iespējama nelaime, kas varētu notikt atstājot mazu bērnu bez uzraudzības. Tagad meitenīte ir izņemta no ģimenes un ievietota bērnu aprūpes iestādē, kur sagaidīs lēmu par savu tālāko likteni. Taču notikumam varēja būt arī daudz dramatiskākas beigas. Bērnu tiesībsargi min, ka nelaimes atstājot mazus bērnus vienus pašus notiek bieži. Inspekcija ir nākusi ar iniciatīvu, ka šo, teiksim, 7 gadu vecuma līmeni tomēr pacelt uz augšu. Kāpēc mēs gribētu pacelt šo līmeni? Tāpēc, ka pievērst vecāku uzmanību tam faktam, ka bērnu, kamēr viņš tomēr nav izaudzis tik liels, ka var pilnīgi droši pats aprēķināt. Kad viņš ir drošībā, kad viņš nav drošībā. Ka nevajag aizmirst par viņu uzraudzību tomēr. Dienas karstumā Slokas ielas daudzdzīvokļu māju iekšpagalmos smilškastes ir aizaugušas ar nezālēm, un nav manām ziķeri, kuri rotaļājas pie tuvējām sliedēm. Bērnu, kurš nav sasniedzis 7 gadu vecumu, bez vecākiem un citiem radiniekiem var pieskatīt arī lielāki brāļi vai māsas, kuriem ir vismaz 13 gadu. Uz ielām satiktās mammas apgalvo, ka savas atvases pieskata nepārtraukti. Es pieskatu visu dienu. Un tā, ka jūs vēlaties iziet kaut kur ārā no mājas vai uz veikalu, piemēram, kur tad bērni paliek? Iet kopā ar mani. Mums nesenāk iziet ārā no mājas. Ja mēs ejam, mums vienmēr ir līdzi. Mm-hmm. Nav mums tā, kad vieniem pašiem atpūtas būtu. Bērni, kuri ir vecāki par 7 gadiem un kuriem uzraudzība vairāk nav nepieciešama, ir atrodami pretējās mājas pagalmā, kur tie var netraucēti blēņoties. Jebkurš, kurš redz, ka bērns atrodas bez uzraudzības, ja, mazs bērns, ir tiesīgs šo bērnu nodod bērnu uzraudzības iestādē. Par bērnu atstāšanu bez uzraudzības var izteikt brīdinājumu vai arī uzlikt naudas sodu līdz 50 latiem. Ja pārkāpums tiks izdarīts atkārtoti, sods būs par 100 latiem lielāks. Taču, ja pārkāpums ir ar smagākām sakām, tad vecākiem iestājas krimināla atbildība, un viņi tiek sodīti pat ar brīvības atņemšanu. Laila Ludborža, Dzintars Spriņģis, speciāli Latvijas televīzijai.